Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā neliels mākoņu daudzums, valdošais mērens, rietumu puses vējuši, kas piekrastē vietām pastiprinājies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemē no plus 6 līdz plus 9 grādiem, valsts vidienē plus 7, plus 8, un līdzīgi gaisa temperatūra šorīt saglabājas arī valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē. Dienas laikā daudz vietas starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet valsts austrumos iespējams pavisam neliels īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē būs plus 10, plus 11 grādu robežās, nedaudz vēsāks arī Vidzemes piekrastē plus 10, plus 11, bet citviet gan gaisa temperatūra paaugsnāsies līdz plus 13, plus 15 grādiem, un ciltāk šī diena ir gaidām valsts vidienē, tāpat arī Rīgā, Rīgas apkaimē līdz plus 15, plus 17 grādiem. Bet dienas vidū pastiprināsies rietumu vējš, brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Rīgā šobrīd saulains, bet vēl dzestras, gaisa temperatūra plus 8, plus 9. Dienas laikā tā paaugsnāsies līdz plus 15, plus 16 grādiem. Ir gaidāms neliels mākoņu daudzums brīžiem. Mākoņu sega kļūs biezāka, tomēr nokrišņi šodien nav gaidāmi. Arī Rīgā dienā pastiprināsies rietumu puses vējš. Un par to, kādi laikapstākļi gaidāmi brīvdienās, tad naktī uz sestdienu vietām līs, bet sestdien gan plaša nokrišņu zona. No Kurzemes šķērsos valsti uz valsts austrumiem, un daudz vietā tad ir gaidāms lietus. Turklāt pastiprināsies arī rietumu vējš brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Naktī plus 4, plus 8, dienā līdz plus 10, plus 14 grādiem. Par laikapstākļiem svētdien, tad gan naktī, gan dienā vietām ir gaidāms neliels lietus. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmēn ziemeļa rietumu vējš, un kļūs nedaudz vēsāks. Naktī plus 5, plus 8, dienā no plus 9 līdz plus 16.